Parasti meitenēm sagādā grūtības piepūst balonu, jo pietrūkst spēka. Mēs ar savu eksperimentu gribam jums parādīt, kā to izdarīt. Viegli un aizraujoši. Visi kādreiz ir vēruši vaļā gāzēta ūdens pūdumu un redzējuši, kā gāze šaujas ārā. Pamēģināsim arī mēs radīt šo gāzi. Turklāt izmantosim to lietu. Eksperimentam nepieciešams. Stikla pudele, uzglāza galda etiķe, divas dekorantas sodas un balons. Mēs no sākuma mēs ielējam etiķi pudelē. Un tad divas dekorantas jāparam balonā. Tagad akurāt uz liekam balonu uz pudeles, tikai tā, lai soda netiek etiķi. Un tagad mēs beram sodu. Un nu notiek ķīmiskā reakcija. Skābe un sarms sajaucās no tērvadas gāze, oglekļa dioksīds. Gāze strauji izplešas un tās spēks ir gana liels, lai piepūsta balonu. Aizsiesim balonu.